Vai esi sapņojis, kāda būtu dzīve, ja tev nebūtu jāsamierinās ar fiziskajām nepilnībām? Nu, iespējams ir viss! Jo labākie estētiskās medicīnas speciālisti ir apvienojušies, lai dāvātu tev nevainojumu augumu un žilbinošu smaidu. Plastiskās operācijas, zobu implantoloģija, modernākās tehnoloģijas un procedūras 10 000 vērtībā. Bez maksas! Skan vilinoši! Piesakies dalībai Latvijas vērienīgākajā TV3 pārvērtību šovā – operācija Jauna dzīve! Aizpildi pieteikumu anketu Skaties LV, pievieno fotogrāfiju vai video un izmaini savu likteni! Otras tādas iespējas var nebūt! Piesakies!